kinofórumu Vārdstab filmas rīkojumu jau 18. gadu. Mēs sākām 1999. gadā, jau iepriekšējā gada tūkstotī. Un šogad mums programmā ir filmas, kas ir apbalvotas visos pasaules starptautiskajos festivālos, tieši ar ekumeniskā žūrijas balvu. Tā ka tās ir ganīs viss ir jaunas filmas, pagājušā vai aizpagājušā gadā uzņemtās. Programma ir interesanta, programma ir daudzpusīga, dažādās valstīs apbalvotas filmas un atklāšanas filmas, kas, man liekas, īpaši nozīmīgi, ir filma Jūdas stāsts, kas ir alžīriešu izcelsmes franču režisoru filma, kas rāda evaņģēliju no jūdas pozīcijām. Programmā ir arī filmas no tādiem festivāliem, kur Austrumeiropas filmas rāda, un, piemēram, Gruzīņu mandarīni, kur ar igauņu aktieru Lembi Tulsa galvenajā lomā. Jā, liba sabi raitan. Kuule, ma teen täna 10 kasti, siis on kokku 200, mis arvaks aitab. See sõitis ees, aga see pani tal järel. Andis tuld. Un Azerbaidžāna filma Nabata, kas ir uzņēmums kara ēnā, un kur šī pozīcija, kāda cilvēkam jāieņem, tad, ja ir satikušies divi ienaidnieki vai apkārt kalnos Duņjau kara atbalsts. Un arī latviešu filmus, parasti programmā vien jaunākā latviešu filmu, Dāvis Sīmeņa Pelna sanatorija, kas notiek gan pirmā pasaules kara ēnā. Tās ir filmas, kurā cilvēku stāja, cilvēku izturēšanās atkarīgi no viņa paša humānismu, no viņa paša cilvēcības. Un tajā ziņā šīs filmas izrādījās ļoti aktuālas, ko, diemžēl, nemaz šodienas notikuma gaismā nemaz negribētos, lai tās būtu tik aktuālas, bet, nu, mākslinieki vienmēr paredz visu iepriekš. Mēs priecājāmies par sadarbību ar šo galeriju Happy Art Museum ar Dagu Vidulē un Gaļinu Maksīmovu. Mēs jau trešo gadu šeit rīkojam, un tā iespēja šeit rīkot ir laba tajā ziņā, ka šeit ir vairāk brīvs laiks. Mēs varam skatīties filmas un arī pēc filmām pakavēties vēl un padiskutēt. Mēs parasti aicinām diskusijas vadīt kādus speciālistus. Piemēram, pagājušajā gadā mums bija ļoti būtiska filma par kara fotogrāfu, kas spēlē Žiljet Benoši 1001 reizi ar Labu nakti, kur mums profesors Leons Taivans bija šogad arī vairākas filmas, kas skar kara tēmu. Un tas, ka var ar cilvēkiem parunāties un kāds speciālists to vada atklāšanas filmā, piemēram, mums būs arhibīskaps un arī Induls Paičs. Žurnālisti būs divas vienu krīvu filmu, korekcijas klasi, ko vadīs Eiro kino klubu vadītājs Igors Vatolins. Films gan Edgars Mažis būs, gan Gunts Kalma. Noteikti jāpiemin filmu caurvējā igaunu filmu, kas stāsta deportāciju piemiņas dienu, kas stāsta par izvešanu, par deportācijām ļoti neparastā tādā stilistikā, tādā stop motion stilā, kur gan ir visi tēli cilvēki tagad tādi sastinguši, bet aizkadru tekstā ir kādas jaunas sievietes vēstuli viņas vīram, kā viņa tika izvest uz Sibīru. Sīme ārn, mõrkies. Õite lõhn. Ka mums būs cilvēki, kas varētu ar skatītājiem, kuriem būs ko teikt vai uzdot jautājumus, kas varēs filmas iespēdā arī par šīm tēmām padiskutēt. Ir amerikāņu filma, kultu režisoru L. Hartley filma, Nets Neifls, kas ir trilogijas trešā daļa. Tā ka programma ir interesanta un viena filma tikai, kas no iepriekšējiem gadiem ir filmā Salaustais klusums par kādu mūku, kas lauž šo klusumu, kartēziešu mūku, kas lauž šo klusumu dažādās vārdu nozīmēs, jo viņš ir 25 gadus klusējis, un tagad viņam jābrauc ir ar klosteru īpašnieci, jāpagarina līgumus, un viņam iznāk gan lidot, gan ceļot, gan
gan sarunāties, gan saskaties ar sievieti, gan arī films sāks un beidz ar grēksūdu pie kā New Yorks priesteru. Līdz ar to viņa dzīvē ienāk pilnīgi jaunas vēsmes, bet varbūt, ka viņa ticība ar to pat vēl vairāk tiek nostiprināta.